Izglītības ministrijai šodien arī nācās publiski atgādināt, ka konkrētu mācību līdzekļu izmantošana stundā ir katra pedagoga profesionāla izvēle un atbildība. Savukārt, ikviena skola ir patstāvīga izglītības programma izstrādē un īstenošanā. Tas noticis reaģēt uz Rīgas mēra iniciatīvu uzdot pārbaudīt, kādi mācību materiāli tiek izmantot Rīgas skolās, vai tie atbilst normatīviem un vai to lietošana ir saskaņota ar izglītības ministriju. Ušakova uztrauc Āgeneskalna valsts ģimnāzijas skolotājas rīcība. Viņa lika vidusskolēniem analizēt dzejoli, kas satur necenzētu leksiku. Lielu sabiedrības daļu gan vairāk uztrauc fakts, ka šāda reakcija uz skolotājas darbu ir vērtējama kā cenzūra. Par to bažīgi ir arī izglītības ministre. Ušakova kungam ir tiesības kontrolēt to, kas notiek pašvaldības dibinātajās skolās. Manas bažas jau no tā brīža, kad tika Saimā apstiprināti grozījumi izglītības likumā par specifiskiem tikumības traktējumiem ir palikuši nemainīgi. Es neatbalstīju un man joprojām nav saprotams patiesais mērķis šiem grozījumiem. Un būtu ārkārtīgi liels zaudējums izglītības sistēmai. Ja mēs virzītos no pedagoga lomas izpratnes kā profesionāļa atbildīga cilvēka lomas, kas uzņemās atbildību par to, ko viņš klasē dara, kādus mācību materiālus izmanto, uz sistēmu, kura mēģina kontrolēt katru mācību procesā izmantotu materiālu, es uzskatu, ka tā būtu ļoti negatīva tendence. Bet šo es saku ne tāpēc, lai komentētu Ušakova kunga teikto, jo es tiešām neesmu redzējusi precīzi rīkojumu, kāds ir izdots.